Es pats personīgi ļoti gaidu 19. jūnija koncertu, jo tā ir tāda svarīga atkal tikšanās priekš manis personīgi. Netik bieži, bet šad un tad mēs uzstājāmies kopā ar Dianu Ketleru, ar Londonā dzīvojušo latviešu pianisti, brīnišķīgo stila stilu meistari, es teiktu, un arī ārkārtīgi delikāto un smalki jūtošo kopspēles, kopsadarbības, kopmuzicēšanas partneri. Šoreiz šī sadarbība notiks Franča Lista zīmē. Kā mēs zinām, Francis Liszt savā laikā bija tik slavens, ka to varētu vienīgi salīdzināt ar mūsdienu tādu pop vai rokzvaigžņu statusu. Viņš bija absolūti Eiropas superzvaigzni, kuru uzstāšanos gaidīja visā Eiropā un jebkurš, sākot no karalnāmiem un beidzot ar vienkāršiem ļaudīm. Liszt kā pianists bija attīstījis par sevi tādu slavu, ka viņš gluži kā Paganini vijoļu spēlē sev iedvesmu rod kaut kādos nesaprotamos, teiksim, avotos, un daudzi viņa spēles salīdzināja ar tādu velnišķīgu kaut kādu enerģijas izvirdumu un tā tālāk. Un Liszt īstenībā tā kā rotaļājās mazliet ar šo tēlu. Viņš ir pats sacerējis tādas skaņdarbus, kuros tas diabolo, teiksim, tā klātbūtne tā kā pavīd kaut kur dzīves beigās. Viņš ļoti izmainījās. Viņš pārcēlās dzīvot uz Romu, un viņa mūzika kļuva aizvien apcerīgāka, aizvien klusāka, un beigās tur tās ārišķīgās virtuozitātes nebija vairs vispār nemaz. Un skaņdarbs, kuru mēs šeit Pētera baznīcā atskaņosim kopā ar Dianu, bija Kručis, ir viens no šī viņa pēdējā laika mūzikas pašiem spilgtākajiem paraugiem. Tā faktiski ir tāda 19. Gadsimta minimālisma mūzika. To varbūt varētu salīdzināt ar Arvo Pärtu, kur skaņa ir tikai tāds impulss klusumam. Un klusums ir piepildīts ar jēgu, ar kontemplāciju, ar pārdomām par visu to svarīgo.